mazie ruķīši, puķīši, kā iepazīt meitenes un kā viņas tapu. Manā meitenes, esmu pašai brīvs un jā, meklēju meiteni, bet esā laiku. I'm about to bust. Oh, I'm sorry, I thought this was the bathroom. Oh, good lord! Šī meitene dārinu asaru kvēles un kontaktu. Samēļas filmēs video, neapdomīgi sasteidz. Un pat nav noskaties video, kā man ir sanāc. Es vienkārši kāds piešplēj tā filmē. Kā tagad, piemēram, tagad. O, kas tev bija? Es biju to ģimenes zinēju. Come here, girl. Go ahead, be gone with it. Come to the back. Go ahead, be gone with it. VIP. Go ahead, be gone with it. Drinks on me. Go ahead, be gone with it. What you twerking with? Go ahead, be gone with it. Look at those lips. Go ahead, be gone with it. You make me smile. Go ahead, be gone with it. Go ahead, child. Go ahead, be gone with it. Get your sexy up. Go ahead, be gone with it. Dabar skuņu problēmas sākās, jebūgu nākuj. Es jau pa kurģi sādos tīgais un... Vai, mēs! Čau! Au! Au! Darba hobijs ir tas, ka tipa tu atkarīgs no darba, tu grib tikai strādāt. Darba hobijs ir... Manas ceļu smadzenes ir augstākā līmenī. Ej, es jums ar nostrēkušu to kropu, es jums var parādīt. Tas nav... Ko viņa pūblēž, bet tu visāk nospies, tā kā nav ielogojies, bļēj. Es nekāds parasti influencer. Es domāju, kas būtu, ja es višu pamainīties un pateikt cilvēkiem tā, kā ir. Bet daudz domā, what the fuck, ak, ak, visās iesaicis video uztaisis, ak, jau spēc dislike, viņš ak, kaut kur tur bullshit runās. Sāks kaut ko drīz filmēt solīto sportu vlogu. Es nevaru bļemas pozicām. Sāks filmēt drīz normāls un kvalitatīvs virtuves video. Ko tu virtuves pārā? Tikai spiežam laik, nenušēvot sociālos tīklus, ja jums nav grūti un teikamies, es nākšu reizi, čau!